Re, viss ēters ir te! Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiālē līdz šim bija tikai Covid tranzīta nodaļa, kurā nonāca neliela daļa Ventspils filiālas pacientu, kas jau sāka atveseļoties. Tagad situācijai sāsinoties, sava Covid zona ir arī Talsos. Palīgā mediķiem pieteicies kāds vietējais iedzīvotājs. Viņam līdz šim nav bijusi saistība ar medicīnu, taču patriotiski jūtu vadīts viņš vēlas palīdzēt. Ir ļoti liels nogurums, tā atzīst Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Talsu filiāles virsārsts. Uz komentāru, ka viņš izskatās negaidīti labi, salīdzinot ar lielajās slimnīcās redzētajiem mediķiem, Vitālijs Celms atjoko, ka tāds skatiens ir viņu nākotne, jo netīrā zona Talsos ir vien 10 dienas. Pirmie pacienti uzņemti uzreiz pirmajā dienā. Viens jau devies mājās, citi turpina ārstēties, bet viens pievienojies COVID-19 mirušo statistikai. Un viņi ir visi, kas ir tā, nu, vismaz pie manas. Pirmie 10 pacienti, varētu teikt, ļoti pacientīgi. Viņiem ir grūti un man tiešām ir žēl. Principā ir 90% nevakcinēti. Vai arī kāds, kas ir vakcinēts tad pēdējās dienās, kur, protams, nav nekāda imunitāte vēl. Žēl, ka tas ir tā. Un es cenšos viņus uzmundrināt, cenšos stāstīt pozitīvas lietas. Lielajās klīnikās Rīgā, kur to pacientu ir daudz, bet iespējamība tur redzēt pazīstamas sejas ir stipri maz. Tad šeit ļoti augstā iespējamība. Tā nav laba sajūta. Ja nonāk līdz tādai situācijai, kad nu, viņam ir grūti palīdzēt. Kad COVID-19 pacienti tiek vesti uz izmeklējumiem, uz stundu tiek nobloķēts viss stāvs. Tā ir viena no lietām, kam slimnīcas personālam nākas pielāgoties. Atsevišķas lietas jāapgūst no jauna. Netīrējā zonā strādā jau esošais medicīnas personāls. Un nepieciešams jau vēl papildus nedaudz, varbūt arī vidējās medicīniskais personāls. Jaunākais, jeb kā tautā saka sanitāri, kas palīdz. Šobrīd mums ir viens jauns cilvēks, kurš brīvprātīgi pieteicies. Izskatās, ka ļoti liela interese un nu, tāds aktīvs un nebaidās un drošs. Izskatās, ka viņš būs gatavs tam darbam. Mūsu palīgs mācās otro dienu, jā. Atalgojums Mārtiņam Ainim Rogam nebija svarīgs. Vienkārši gribējis palīdzēt. Ikdienā viņš ir sezonas strādnieks, tāpēc ziemas mierīgo periodu grib aizvadīt, palīdzot mediķiem. Brokastis izdodu, rūpējamies par pacientiem, ja tur vajag piepalīdzēt viņu, tur, teiksim, pozicionēt vai, teiksim, uz tualeti vai nu, tādas ikdienišķas lietas, ar ko pacientam grūti apat. Ar ko pacients, teiksim, nevar tikt galā pats, atstādīt, tad piepalīdz, skatāmies rādītājs. Par Mārtiņa ideju ģimene sākotnēji bijusi šokēta, taču drīz vien sapratusi viņa vēlmi. Nu, ko jābaidās? Jābaidās jau ir no cilvēkiem uz ielas vairāk nekā, teiksim, šeit slimnīcā viss ir sterils un tīrs, tīrāk nekā uz ielas, tīrāk nekā veikalā. Ja Talsos nebūs ļoti noslogots, Mārtiņš Ainis Roga ir gatavs doties palīgā arī Rīgas slimnīcās, un pēc šī starta punkta viņš apsver iespēju tuvākajā nākotnē mācīties medicīnu. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.